Jo pagājušajā oktobrī vēstījām par to, ka pašreizējie pabalstu apmēri neatbilst ekonomiskajai situācijai. Daži nav pārskatīti pat vairāk nekā 10 gadu. Pēc iedzīvotāja iniciatīvas par bērnu piedzimšanas un kopšanas pabalsta palielināšanu Saeimas sociālo lietu komisijas sēdē tika skatītas tā iespējas. Šogad gan nauda budžetā pabalstu celšanai netika atvēlēta. Šeit nevienam deputātam tā ir pozīcija opozīcija nav pret, jo mēs visi saprotam, lai uzlabotu dzimstības, kas ir iespējams, ir arī jāpaņem pabalstu. Mēs pārskatām pilnīgi visus pabalstus, lai tie nav tikai kopšanas pabalsts un piedzimšanas pabalsts, bet arī piemaksas pie bērniem pie invaliditātes, aizgādniecības, aizbildniecības. Mēs sarēķināsim, cik tas viss maksā, un kā mēs zinām, tā summa būs pietiekami liela. Sēdes noslēgumā tika nolemts, ka līdz februārim Labklājības ministrija sagatavos aprēķinus par pabalstiem, kas attiecas uz ģimenēm un bērniem un invalīdiem. To, ka ministrija pie šī ir sākusi strādāt, šonedēļ rīta panorāmā apstiprināja arī Labklājības ministrs Uldis Augulis. Mēs pārskatīsim vismaz kaut kādus 10 valsts puses izmaksātus pabalstus kopumā. Kā es teicu, nosakot to, lai mēs ejam līdz tam ekonomikai. Vai nu pēc ienākuma mediānas mēs to noteiksim, vai nu pēc kādiem citiem rādītājiem, bet tas piedāvājums mums katrā ziņā būs. Pagaidām nekas konkrēts netiek atklāts, piemēram, pēc kādas formulas pabalstus varētu palielināt. Saeimas sociālo lietu komisijas priekšsēdētājs skaidroja, ka vēlas saprast, kāda ir situācija ar pabalstiem kopumā. Komisijas nostāja ne tikai uzklausīt, bet arī pabalstus palielināt, uzsver Bērziņš. Mēs skatīsimies, varbūt pēc gradācijas ir, ka ja nevarēs uzreiz visiem, ja lielā summa, tad ir jāskatās pēc tās dārdzības. Tur ir, piemēram, tāda pabalsta, kas ir bijuši celti 14. Gadā. Ja? Ir pagājis jau ir 10 gadi. Un pa 10 gadiem ir inflācijas un dažādas peripēcijas ir notikušās, teiksim, lai viņas būtu nepieciešams, teiksim, palielināt. Bet vai pabalstu palielinājumu 2025. Gadā var gaidīt? Es domāju uz 99%, kad var. 1% es atstāšu. Labklājības ministrijai darba vēl daudz. Par to, cik daudz un kā palielinās, Saeimā spriedīs drīzumā. Aleksandrs Straumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.